Vilšanās, zaudējumi un vientulība – tie ir tikai daži no iemesliem, kāpēc cilvēki pārmērīgi lieto alkoholu vai citas atkarību izraisošas vielas. Arvien aktuālāks kļūst jautājums par šo cilvēku integrēšanu sabiedrībā, jo diemžēl apburto loku, kad pēc reibuma seko detoksikācija atskurptuvē vai nakts patversmē, bet pēc tās atkal reibums ir grūti apturēt. Viņš turpinās savu iepriekšējo dzīves veidu, ja? Jo nav nekādu turpinājumu, teiksim, kā cilvēka socializēt. Savā laikā mums strādāja sociālais darbinieks, no principa mēs varam griezties pie viņiem pašlaik, bet, diemžēl, viņiem arī iespējas ierobežotas palīdzēt un kaut ko darīt ar šiem cilvēkiem. Arī Daugavpils sociālajā un nakts patversmē nācies saskarties ar alkohola atkarību izraisītām sekām. Šobrīd te uzturas aptuveni 180 klienti. Lielākā daļa no viņiem ir pirmspensijas vecumā un zaudējuši visu. Man nav ģimenes, esmu no bērna nama, arī savu bērnu man nav, tā arī mētājos viena. Es sāku iedzert un pēc tam dzīvokli atņēma un pārcēla mani uz šejieni. Kā tagad ir ar alkoholu? Nu tā cīnos, protams. Ir brīži, kad izdodas, ir brīži, kad nē. Gadās noraušanās. Ir jāapzinās, ka viena no galvenajām problēmām patiesībā ir alkohols. Šie cilvēki nav spējīgi konkurēt. Viņi ir zaudējuši prasmes, iemaņas, nereti viņu izglītības līmenis ir ļoti zems. Un tam klāt visam nāk, kā jau minējuši, alkohola atkarība. Un tā ir viena no vissāpīgākajām lietām. Lai rosinātu iedzīvotājus atturēties no alkohola lietošanas un uzlabot savas dzīves apstākļus, sociālie darbinieki patversmi organizē dažādus motivācijas un rehabilitācijas pasākumus. Daugavpilieši atzīst, ka liela loma ikdienas sakārtošanā ir arī pašu iniciatīvai. Tāda mums tagad tā dzīve ir, un tādēļ daži cenšas, daži nespēj. Tas ir vairāk, ka man liekas no rakstura, kā cilvēks, cik viņš ir spēcīgs. Mācāsies medicīnas koledžā. Apmācības man speciāli uz sociālo aprūpētāju, tikko atgriezos no mākslas, no prakses. Nevērnīkā uzsiekas vai iest. Droši vien visiem ir savas vēlmes, ieceras. Iespēja robežās galvenais ir meklēt darbu, bet tā ir liela problēma pie mums, kā jūs zināt. Tas ir pirmkārt. Pārējais viss nāks pats klāt. Nu, tā samai pirma. Vse ostalno, kā gavarīts, priložīts. Lai laustu stereotipus par patversmes iedzīvotājiem un no alkohola atkarīgiem cilvēkiem un veiksmīgi integrētu viņus sabiedrībā, jāpārņem arī ārvalstu pieredze. Piemēram, sociālajā uzņēmējdarbībā ir pārliecināts sociālo lietu pārvaldes darbinieks Raimonds Vilciņš. Tas rosinātu cilvēkus pašiem pelnīt savu iztiku un rūpēties par sevi. Arī tīri varbūt fiziskā veidā mācīties sadzīvot ar šo savu tieksmi pēc atkarību izraisošām vielām, bet no otras puses ieraudzīt to, ka pat ja es esmu šķietami bezcerīgā situācijā, es ar savām rokām protu kaut ko radīt. Šobrīd sociālā uzņēmējdarbība ir izaicinājums, jo pašvaldībām jāmeklē sadarbības partnerus privātajā sektorā. Galvenais – nenolaist rokas, uzsver gan Daugavpils iedzīvotāji, gan arī sociālie darbinieki, jo ārstēšanās process un motivējošie kursi prasa gan laiku un sabiedrības atsaucību, gan arī pašu pacientu vēlmi mainīt savu dzīvi.